Čau visiem! Ir atnācis pavasaris un ar jums kopā raidījums Stīvais nemelo. Šodien izķidāsim zeltu mikrofonus un zelta mikrofonus. Sabiedrībā pieaug neapmierinātība ar gauso vakcinācijas procesu. Gauss parāvs, kas te mēs esam? Atbildīgi vai neatbildīgi? Man pašam tas mērs ir pilnīgi līdz prošai šobrīd. Es vairs neuzklausīšu šīs tukšās muldēšanas. Mēs esam izsmiekuši tādā veidā. Latvijā pašlaik ir otrais zemākais vakcinēto skaits Eiropā. Tādēļ varas gaitiņos aktīvi apspriež pašreizējās valdības gāšanu. Normāli cilvēki mēdz pirms 10 vakarā nepaspēt nopirkt aliņu. Latvijas valdībai tā sanāca ar Pfizer vakcīnu iepirkumu. Un kādu risinājumu citu šodien es jums premjeru varu piedāvāt, es godīgi sakot, nezinu, ko jums piedāvāt. Danielam Pavļutam, stājoties veselības ministra amatā, pateica lūdzu, vadi veselības ministriju, kurā vienmēr ir bijis bet tagad ir tik liels kā nekad. Skaidrs, ka viņš nespēs ar to tikt galā. Liekas, ka Pavļuta iebāza amatā tikai tādēļ, lai būtu uz ko novelt atbildību. A Pavļuts gudrs uztaisīja vakcinācijas biroju, pats visu atbildību noveļ uz to, lai nomaskētu faktu, ka amatā iecels čalīts, kurš īsti nezina, ko dara, palīgā veselības ministram nāca Krišjānis Kariņš, kurš apzvanīja Austrijas, Vācijas un Francijas valdības, mēģinot izdīt kādu vakcīnu. Possibilité pour une conversation ici, à Riga, la capitale de la Lettonie. Kariņš pareizi darīja, ka mēģināja aizlienēt vakcīnas no Francijas, jo tur drīzumā cilvēkiem būs pūļa imunitāte, jo vakcīnas šie jauc kopā ar vīnu. Un no vīna, lai arī kas tur būtu klāt pieejams, Franči neatteiksies. Ja pie mums vakcīna davas jauktu kopā ar sarkano tērvetnieku vai Valmieru mūžas gaisšo, te arī pusē vīrieši jau būtu antivīlas. Pilnīga valdības nomaiņa pašlaik gan nozīmētu to pašu, ko Viņķels nomaiņa pret Pavļutu. Pirmo vietā nāktu citi, kuriem nebūtu nekādas poņas par notiekošo. Edgars Jaunups kā Kariņa pēcnācēju piedāvā aizsardzības ministru Arti Pabriku. Pret Arta Pabriku kandidatūru gan iebilst pilnīgi visi izņemot Jaunupu, tāpēc, ka Pabrikam melnā josta karatē. Priekšnieku, kurš var tev virtuškā ar kāju ievilkt pa seju, negribēs nekad neviens. Aicinājumu nomainīt vismaz dažus ministrus paudis arī Egils Levits. Marihuānas tirgotājs no Latvijas, Igaunijā bēgot no policijas, pamet 9000 eiro un savu sadauzīto džipu. Latviešu vīrietis brīvības dēļ atteicās no divām svarīgākajām lietām. No mašīnas un no naudas, par kuru nopirkt bišķi krūtāku mašīnu. Policistiem aizdomas radās, ka Kehras ciematā viņi ieraudzīja padārgu automašīnu ar latviešu numuru zīmēm. Un ir skaidrs, ka ja pa ģerevņu brauc kruts autiņš ar latviešu numuriem, tad tā īpašnieks dara kaut ko nelegālu. Latviešu narkotirgonis no igauņu policistiem aizbēg, jo aizbēgt no igauņiem nav sarežģīti. Bet policisti paņēma ciet divus vietējos narkotiku pircējus. Jo noķert divus igauņus ir vēl vieglāk. Tie jau rūpnīcas komplektācijā ir bremzēti, bet divus igauņus, kuri vēl pīpē marihuānu, vispār noķert bez problēmām, jo tādiem bremzes un rocenes smadzenēs strādā 24/7. Daudz labāk nevarēja būt, bet daudz sliktāk gan varēja būt. Facebooks nobloķēja jaunā Rīgas teātra mākslinieciskā vadītāja Alvija Hermaņa publikāciju par teātra uzvedības noteikumiem. Facebooks pamazām paliek par Putinu. Bez sirdsapziņas pārmetumiem aizliedz visu, kas viņam pašam nepatīk. Pirms nedēļas Feisīts nobanoja Māras Zālītes postu, kur viņa izteica savu atbalstu Kariņam. Feisītim latviešu terorizēt iepatikās, un viņš ir ķēries klāt nākamajam kultūras darbiniekam. Par Zālīti vismaz skaidrs, marihuāna raksta par karu. Tas ir amorāli. Hermanis pamāca, kā uzvesties teātrī. Latviešu diasporas Facebooks ir pārbāsts ar publikācijām, kas aicina valdību iemest cietumā, saimu nomētāt ar fekālijām, bet ministru kabinetu uzspridzināt. Un šie posti tiek laikoti, šēroti un izplatīti. Tā laikam ir savas politiskās nostājas paušana. A Hermanis, kas māca cilvēkus uzvesties, tā ir viņu brīvības ierobežošana. Hermanis fašists. Interesanti, ka Facebookam pieder Instagrams – soc tīkls, kas pamatā sastāv no krūtīm, dibeniem un visiem citiem plikumiem. Ja Instagrams ievērotu paša Facebooka prasības, tas vispār nevarētu pastāvēt.
Tur pirdiļņīgs pa visu ekrānu, tas ir normāli, bet milzīgi silikoni tevi automātiski padara par influenceri. Sanāk, Instagrams ir Facebooka necenzētā versija, tāds Facebooks pieaugušajiem. Kad Facebooks sapratīs, ka esmu krievs, kas raidījumu vada latviski, portāls beigs pastāvēt, jo visi viņu serveri saies uz īso. Pašvaldību vēlēšanās Ogres novadā startēs neatliekamā medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liene Cipule. Krievijā, kad augstākās valsts amatpersonas brauc cauri pilsētai, viņām ir riktīgs konvojs, gaudo sirēnas un parastajiem mirstīgajiem jābrauc malā, lai Putins paspētu mājās uz vakariņā. Ja Cipuli ievēlēs Ogres domē, būs līdzīgi. Ātrās palīdzības priekšnieks jau bez sirēnu gaudošanas nebrauc nekur. Ja Ogrē īsi pirms desmitiem gaudo sirēnas, ziniet, Cipule mēģina paspēt nopirkt aliņus. Tiek izdarīts šāds, kā saka, duncis mugurā, ja? Par spīti Krišjāņa Kariņa palaistajām baumām, Nora Ikstene paziņoja, ka tomēr nekandidēs Ogres novada domes vēlēšanās. Nora Ikstene ir rakstniece un filoloģe, tātad latviešu valodu pārvalda perfekti. Viņa domē varētu nedarīt neko, saņemt visas iespējamās piemaksas un izdomāt izcili ticamas atrunas, kādēļ konkurenti vainīgi pie viņas doto priekšvēlēšanu solījumu neizpildīšanas. Par šādām superspējām sapņo katras latviešu politiķis. Nora Ikstene nolēma nekandidēt, jo uzzināja, ka tad priekšvēlēšanu kampaņu laikā nevarētu reklamēt savu jauno grāmatu. Nora Ikstene arī nepatika, ka priekšvēlēšanu kampaņu bukletos savas ieceras vajadzētu skaidrot vienkāršā valodā. Ne tev epiteti, ne metaforas, nekādu māksliniecisko izteiksmes līdzekļu, pat divdabja teicienus labāk iekšā nebāst. Meistarīgām rakstniecēm jau no vienkāršu nepaplašinātu teikumu rakstīšanas metās zosāda. Viņa uz katru domas sēdi varētu zvanīt Cipulei, lai Cipule rubi iekšā sirēnas un brauc viņu atkačāt. Klausies, Zeķīt, es atskatu, ka tu esi katlā un pats jau vāri, ja? Šodien mēs ēdīsim Lienas zupu. Liene Kiviča apgalvo, ka par reklāmas rakstiem Instagramā mēdz iekasēt pat 2000 eiro. Kivičienei ir 11000 sekotāji. Sanāk, viena cilvēka skatījums maksā 5,5 eiro. Dārgie draugi, lūgums nepirkt neko, ko Kiviča reklamē. Jo uzņēmums ir gatavs maksāt 5,5 eirikus par viena cilvēka skatījumu, viņu piedāvātās preces ir pēdējie mēsli. Rekur pierādījums citāts no Lienas. Viena uzņēmuma reklamētie pamperi mūsu bērnam izraisīja čūlas. Jā, kad pamperu reklāmā aiziet vairāk naudas nekā šo pamperu ražošanā, tad tiešām šie pamperi nevis savāks sūdus, bet radīs. Un cienījamie uzņēmumi, ja jums sava produkta popularizēšanai nepieciešams Lienas Kivičas atbalsts, tad lūdzu bankrutējiet, pasauli no tā tikai iegūs. Mūsu mazbudžeta šovam ar 2000 eiro reklāmas budžetu būtu soctīklos miljonus skatījumu. Ja kāds savu herņu grib reklamēt, lūdzu divas pakas no jums un miljonus cilvēku to fufeli ieraudzīs. Neviens Kiviču jums tādu darījumu nepiedāvās. Martirasian mne skazal, vod paška, smatrī, eto moj dom, jesli būdīt kakoju rasledovanie paška, eto tvoj dom. No raidījuma Kamedji Klab izgriezts Pāvela Voļas joks par Putina pili. Es priecājos par to, ka dzīvoju Latvijā. Dažreiz, protams, šķiet, ka mums te vēl ir kaut kādi bišķi mežonīgie rietumi, bet salīdzinot ar mūsu lielo kaimiņu, mūsu valsts ir normāla. Ja Latvijā sāks cenzēt jokus par politiku, man būs jāstājās bezdarbniekos. Ja par šiem jokiem sāks aizturēt, Stīvais Nemelo tiks filmēts Centrāla cietuma 3. Korpusā. Par laimi, Latvijā vēl valda vārda brīvība. Te tu vari teikt, ko un kā gribi, palielam visiem tāpat ir pofi. Mīlu savu valsti. Tikmēr Krievijas knaba labākajās tradīcijās. Krievijas dome, tur balso za, protiv un mņē nas... Virza likuma projektu, kura ietvaros cilvēks tiek atbrīvots no atbildības par korupciju, ja tas noticis ārēju apstākļu rezultātā. Sanāk, ja tu savu kukuļu ņemšanu novēl uz citiem, tu neesi vainīgs. Pēc tik debīla, nu vai kādam ļoti noderīgi, kā uz to skatās. Likuma Maskavā tu drīksti ņemt kukuļus, tikai aizturēšanas brīdī saki, ka horoskops tev solīja veiksmīgu dienu biznesa darījumiem. Un tad ciet paņems astrologu, kas to horoskopu sastādīja, a astrologs vainu novels uz zvaigznēm, kas viņam to horoskopu nepareizi pateica. Salīdzinājumā ar Vladimira impēriju Latvijā korupcija vēl ir Lienas Kivičas reklamētajās čūlas izraisošajās autobiksītēs. So you know Vladimir Putin, you think he's a killer? I do. ASV prezidents Joe Bidens nosauc Krievijas galveno influenceri Vladimiru Putinu par slepkavu. Putins par tik augstu novērtējumu ir gandarīts, jo pēdējā laikā jau viņam konkurentus sanāk tikai bišķi saindēt. Līdz slepkavošanai kaut kā nekad netiek.
Šī paziņojuma dēļ ir krities rubļa kurs, un rublis tā ir viena interesanta valūta. Pirms Baidena izteikumiem tas maksāja 1,2 centus, tagad tas maksā 1,1. Baidens vēl mazliet parunāsies, un rublim būs negatīva vērtība. Krieviem būs jāmaksā, lai cilvēki viņu kapeikas vispār ņemtu. Baidens ir 46. ASV prezidents, kamēr Putins sevi uzskata par pirmo un pēdējo Krievijas prezidentu. Atbildes vietā Putins kolēģim novēlēja labu veselību un viltīgi pasmaidīja, pēc kā Baidens nolīga papildus apsargus un pārbaudīja, vai apenēs nav ieslēpta Novičok Inde. Большое вам всем спасибо. Я вас крепко обнимаю. Putinam ir 68, Baidenam 78. Pašlaik mums ir iespēja vērot, kā divi opji viens otru apceļ. Ja šie kādreiz tiksies klātienē, tad viņu tikšanās notiks poliklīnikā un saruna sāksies ar viens otra veselības problēmu apspriešanu. Baidens sūkstīsies, ka valdība maitas maksā pārāk mazu pensiju, Putinam nepatiks, ka mazdēli pārāk reti brauc ciemos. Dzīvnieku tiesību aizstāvīja Niknius krievu reperi Džiganu, jo šis saviem bērniem sagādājas 3 mēnešus vecu tīģeri. Par tādu situāciju nav jābrīnās. Paskatieties uz Džiganu, viņš ir milzīgs. Tāds vecis, ka ierauga tīģerēnu, viņam šķiet, ka tas ir kaķēns. Tāpēc tīģerēnu arī nosauc par muri. Džiganam tīģeris noderēs saimniecībā. Viņam ir milzīga māja Piemaskavā. Un ja pie mums katru privātu māju mēģinās apzakt agri vai vēlu, tad Krievijā to mēģinās izdarīt agri. Suņu būdā dzīvojošs tīģeris ir labāka aizsardzība par jebkuru falku, evoru un koblenzu. Ka Krievijā zagļu daudz, kaķim būs ko ēst, nevajadzēs tērēties uz tīģeru barību. Plus, tīģeris ēd dahrenā, a Krievijā zagļu daudz, nevajadzēs tērēties tīģera barībai. Jācer, ka saimnieki savu mīluli kastrēs. Citādi katru pavasari vietējām kaķinēm dzims oranži kaķēni ar melnām strīpām. Kad pieturā pie bankas, tev prātā iešaujos. Paziņoti zelta mikrofona uzvarētāju un visvairāk balvu, tas ir divas par vienu vairāk nekā pārējiem, saņēmis reperis Ansis. Tikmēr ASV sadalītas Grammy balvas, un tur rekordus uzstādījusi dziedātāja Beyoncé. Sanāk, zelta mikrofons ir latviešu Grammy, bet Ansis ir latviešu Beyoncé. Anča albums Liela māksla uzvarēja kategorijās gada albums un gada hip-hop albums. Izskatās, ka žūrija uz albumu klausīšanos baigi neiespringa, nu jo tur ir kulturāli cilvēki, kurš klausīsies hip-hopu. Viņi paskatījās uz nosaukumu O Liela māksla, tā čalis kā Ansis, kurš uz apbalvošanas ceremoniju pat uzvilk džinsus, džemperi un keponu jau nemelos. Pasākums notika 16. martā, latviešu leģionāru atceres dienā. Nākamgad rīkotāji plāno sevi pārspēt un statuetes pārsniegt 9. maijā. Repera Anča īstais vārds, jūs neticēsiet, ir Ansis. Tikai vārdā viņš ir Ansis ar lielo burtu, uz skatuves Ansis ar mazo. Čalis ir tik slinks, ka savu pseidonīmu atrada dzimšanas apliecībā. Reperi parasti ir bravūrīgi ar spiltu ārieni un tikpat košām izdarībām. Rekur Džiganam mājās sarksuņa vietā tīģeris, ASV reperis Lil Uzi Vert pierē implantējis briljantu. Ansis – normāls čalis, parasts čuvāks. Tādam nav žēl iedot pat veselas divas statuetes. No kāda ķelnē dzīvojoša vācieša izkrāpti 500 tūkstoši eiro. 100 punkti, ka to pastrādāja kaut kādi Austrumeiropas muķītāji, jo paklausieties, kā šī izkrāpšana notika. Vācietis Sebastians saņēma Twitterī ziņu no paša Ilona Maska, kura solīja apmaiņā pret jebkuru bitcoina daudzumu, pēc 20 minūtēm viņam pretī atsūtīja divreiz lielāku bitcoina daudzumu. Viņš aizsūtīja 10 bitcoinus, cerībā, ka dabūs 20, un nesaņēma neko. Dargie latvieši, šajā brīdī jums jābūt lepniem par sevi, jo pie mums uz tādu apčakarēšanu neuzķertos neviens bērndārznieks. Pie mums sīkie ir iemācīt, ka no svešiniekiem labāk neņemt pat konfekts, kur nu vēl šiem svešiniekiem kaut ko dot. Dāmas un kungi, es jau zinu, ar ko nodarbošos, ja raidījums Stīvais nemelo atcels. Zvanīšu visiem vāciešiem pēc kārtas un teikšu, lai atsūta piķi. Jā, vairums mani pasūtīs, daži varbūt pat necels, bet pietiek ar vienu vienīgu atmarozaku, lai tavā kontā ieripotu 500 tūkstoši. Ir vērts censties gadu, lai šādu vienu lohu atrastu. Jūs domājat, ka tāda biznesa plāna dēļ man varētu sanākt problēmas ar likumu? Kā tad? Latvijā uz vienu izmeklētāju ir aptuveni 800 krimināla lietas. Kamēr tiesvedība sāksies, es un mans personīgais Sebastians jau būsim aizgājuši pie dieviem. Pie mums cilvēki ātrāk izstāvēs rindas uz vakcīnām, nekā tiks galā ar tiesvedību.
Dāmas un kungi, kārtējā normāliem un arī pilnīgi atsaldētiem notikumiem bagātā nedēļa ir galā. Ja jums zvana nepazīstams numurs un lūdzu atsūtīt naudu, neņemiet ļaunā. Mēs tikai pārbaudam, vai mūsu skatītāji nav tikpat stulbi, cik vācieši. Ar jums bija Stīvais Nemelo. Visu labu!